Mani sauc Ārtis Strazdiņš, es skeitu aptuveni 14 vai 5 gadus. Mani sauc Aleks Sokolovs un skeitu 10 gadus. Manas stiprās puses varētu būt daži heel flip variācijas un man patīk arī nollie flipi, nollie heeli. Spēlēju par jauno cēsinieku Arti. Es īsti neko nezinu par savu oponentu, pilnībā neko. Esmu redzējis kaut ko, viņš tais normāls trikus. Cip tā kā es, kaut kāds man tur trik, nu, līdzīgi triki ir, bet varbūt, nezinu, varbūt viņš jūtās šodien labāks. Es noteikti jūtos sūdīgi. Kādreiz spēlēm ļoti daudz skeitu redīju, bet tagad vairs neesam vairs tās. Nespēlējam īsti vairāk, kā šis krūzojam, skeitojam un tā. Šodien skeitojas tā, ka nevar paļauties stratēģijai. Man nav stratēģija, es vienkārši uztaisu no sākuma varbūt vieglākus trikus un pēc tam kaut ko mēģinu grūtāk. Man liekas būs 7-5 un viņš vinnēs. Es gribētu 7-0, bet tad tikai ne to, ka viņš 7-0 vinnē man. Rajon CV Game of Skate Championship, trešā kārta, pirmais raunds, gandrīz pēdējā spēlē, pirmspēdējā spēlē, pirmajā raundā spēles cēsnieks Artis Strazdiņš un Aleks Sokolovs, tiesnesis mums šodien ir neviens cits kā Toms Bika. Aleksis, saka šito brīnišķīgo spēli tī. Aiziet! Šeitā brīnišķīgā spēlētā uzvarēja Aleksis Sokolovs! Gāja slikti, nezinu, man pašam triki nekas nesanāca. Varētu būt daudz labāk.
būtu mašs mēģinājis kaut kādus vairāk fakey trikus, ko es vispār netaisīju šoreiz. Es vēlētīju, lai viņš tiek līdz sašam galam. Viņš to var, es zinu. Heiter vienmēr būs. Neko, paldies par Heiteru.